Asaras, ziedi un emocijas. Tā varētu raksturot vakar vakarā notikušās Viestura Kairiša filmas Melānijas hronika pirmizrādi. Šī filma nav faktoloģiski dokumentāla, bet viņa ir noskaņa filma. Es ļoti augstu vērtēju Viestura darbu. Viss tas konteksts apkārt, varbūt netik ļoti skarbi kā filmā ar maniem vecākiem, bet tas man tā kā otra filma nogāja priekšā. Tas ir ļoti saviņojoši tiešām. Un paldies Vanagas ģimenei un paldies tūkstošiem cilvēku, kas atļāva mums par viņiem stāstīt. Šis stāsts ir par manām saknēm, kāds ir mūsu bailes, kāds ir mūsu cerības. Tas ir kaut kas vairāk nekā vienkārši kaut kāds aktrises loma, tēlojums vai pat reizēm autobiogrāfisks stāsts. Viens no lielākajiem izaicinājumiem bija uz Melānijas Vanagas lomu apstiprināt šveiciešu aktrisi ar klasiskas baletdejotājas izglītību Sabīnu Timoteo. Viņa aktīvi filmējas Eiropā kopš 2000. Gada, viņas kontā ir jau 30 filmas. Sabīna brīvi runā vācu, angļu, franču un itāļu valodās. Aktrisi filmu pirmoreiz noskatījās pirmizrādes seansā. I very much trust Viestur. Es ļoti uzticējos Viestrum kā režisoram un viņa mākslinieckajiem lēmumiem, un es esmu ļoti laimīga. Es augstu vērtēju muzikālo risinājumu, kadrējumu un arī laika izjūtu, kādā cilvēkiem filmu jāskatās. Sabīna Timoteo pati filmu ieskaņojas latviski. Šausmīgi skaisti. Ar mazu, ļoti delikātu aktrises Zanes Dombrovskas balss izmantojumu šajā lomā. Kas arī kopumā liek apbrīnot ne tikai operātoru, režisoru un aktieru darbu, bet arī filmas skaņu celiņu. Kaut gan publikai svarīgākais, protams, ir dramatiskais stāsts par latviešiem Sibīrijas izsūtījumā. Šī filma man atklāja daudz, ko es nevarēju pat iztēloties par to, kā notika šo cilvēku dzīve. Un es nevaru saprast, vai tas ir naids, kas manī rodās, vai arī vienkārši neizpratni. Mans vīrs ir tur tieši no tās Čukčetas visu to pārdzīvojis. Man prasīja tā, vai man patīk filma. Par šo filmu nevar patikt. Viņa ir jāpārdzīvo. Daira Aboliņa, Edgars Bite, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.